Pirmais dzimušais 2014. Gadā Madonas slimnīcā ir zēns, un viņš nācis pasaulē 2. Janvārī. Tētis izraudzījies divus vārdus, Niks Jānis, savukārt brālīti mājās gaida dviņu māsiņas. Tagad tu esi kārtībā. Mierīga pirmā nakts bija. Vispār jā. Kāda apetīte? Nu, vēl mācamies. Zīst. Un ir mājās brālīšu māsiņas vai pirmais? Viņu māsas. 10 gadi. Oi, tad tagad varēs rūpēties par brālīti. Jā. Gaida mājās. Nu, droši vien. Savukārt Nikam Jānim tulīt uz pēdām sekojas Roberts, kurš ir pirmais bērniņš ģimenē. Sākumā izdomājam vārdiņu un tad domājam tā ar tādu domu, ka varbūt arī mainīsim. Bet nevajadzēs mainīt. Kā jums gāja? Diezgan viegli. Pirmais bērniņš? Jā. Kā jūs domājat, par ko Roberts kļūs dienās? Esat par to domājis? Par ko jau vēlēsies? Kas ir galvenais jūsuprāt? Lai izaug par lielu cilvēku. Savukārt Madonas novada dzimtsarakstu nodaļā pirmā darba diena aizvadīta izsniedzot 7 miršanas apliecības un 4 dzimšanas apliecības, bet 3. Janvārī notikusi šā gada pirmā laulību ceremonija. Madonas novada dzimtsarakstu nodaļa strādādama savās jaunajās skaistajās telpās šodien patiešām nodarbojas vēl ar vecā gada darbiem. Reģistrējām mirušos, kas ir diemžēl miruši vecajā gadiņā, tie jau ir 7 šodien. Un kāds prieks arī par jaundzimušajiem, bet arī viņi ir vecā gada bērniņi. Vērtējot aizvadīto gadu kopumā, dzimtsarakstu nodaļas vadītājas vietniece Līga Celmāne atzīst, ka diemžēl aizvadītajā gadā reģistrēto miršanu skaits joprojām pārsniedz dzimstību Madonas novadā. 376 miršanas un 237 dzimšanas fakti. Taču labā ziņa ir tā, ka salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem dzimstībai tomēr vērojama tendence pieaugt. Pēr nodaļā reģistrēti 7 dvīnīšu pāri, kas ir sen nebijis skaits. Vispār jaunais gads mums ir ļoti cerīgs, manuprāt. Mēs vienmēr ceram, ka dzimšana paaugstināsies šie skaitļi, tāpēc, ka jau arī 13. Gads bija cerīgs ar to, ka dzimšanu tomēr bija vairāk kā iepriekšējā gada dzimšanās. Tā kā tā mazliet tā demografiskā līkne iet uz augšu. No 2014. Gada Madonas novada pašvaldība novadā deklarētajiem jaundzimušajiem ir dubultojusi vienreizējo pabalstu dāvanu karti, iepriekšējo 71 eiro vietā piešķirot 142 eiro. Joprojām vecāki iecienījuši meitenēm vārdu Selīna, Adrija, zēniem liek arī latviskos Jāņus, un šā gada pirmajā izsniegtajā dzimšanas apliecībā tika ierakstīts Reinis. 2013. Gadā Madonas slimnīcā pasaulē nākuši 404 mazuļi.